Sveiki, zēni un meitenes, šeit tante Liene. Šodienas stāsta nosaukums ir Drošsirdīgais Gideons. Atmiņas pants ir no Filipiešu 4. Nodaļas 13. Panta. Tas ir viens no maniem mīļākajiem. Es visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipru. Vēstījums ir, Dievs mani var lietot tad, kad es viņam uzticos. Vai tu kādreiz esi bijis apjucis vai izbijies, nezinot, kā rīkoties? Kad Gideons tā vietā, lai baidītos, iemācījās uzticēties Dievam, sāka notikt aizraujošas lietas. 40 gadus pēc tam, kad Debora un Baraks sakāva Sisaru, Izraels aizmirsa Dievu un atkal sāka pielūgt telkus. Tāpēc, ka izraelieši novērsās no Dieva aizsardzības, 7 gadus midjānieši un amalekieši radīja izraeliešiem problēmas. Viņi zaga viņu ēdienu un iznīcināja viņu mājas. Daudzi no izraeliešiem dzīvoja alās tikai, lai izdzīvotu. Dievs meklēja vadītāju, kādu, kurš viņam uzticētos. Viņš atrada Gideonu. Gideons slēpās no midjāniešiem, kamēr viņš malk viešus. Pēkšņi tā kunga eņģelis parādījās un teica, tas kungs ir ar tevi, varenais cīnītāji. Gideons bija pārsteigts, viņš nebija varens cīnītājs, viņa ģimene bija no nabadzīgākās Manases cilts. Viņš noteikti nejutās ļoti drosmīgi. Es būšu ar tevi, Dievs teica Gideonam, mēs iznīcināsim pretiniekus kopā. Gideons nebija pārliecināts. Viņš lūdza eņģelim pagaidīt, kamēr viņš pagatavos viņam maltīti. Viņš nolika maltīti uz akmens, un gandrīz uzreiz tās sadega ugunī. Gideons jautāja Dievam vēl pēc divām zīmēm. Viņš gribēja būt pārliecināts, ka Dievs ir ar viņu. Viņš savās rokās turēja vilnu un klusi teica, ja tu palīdzēsi Izraēlam sakaut Midjānu, liec šai vilnai palikt slapjai rīt no rīta, un zemei zem tās sausai. Nākamajā rītā bija tieši tā, kā Gideons bija lūdzis. Nekāda rasa nebija aizskārusi zemi, bet vilna bija slapja. Gideons pārbaudīja Dievu vēlreiz. Šoreiz liec vilnē būt sausai, bet zemei slapjai, viņš lūdza. Nākamajā rītā viņa lūgums tika piepildīts. Gideons sasauca armiju, lai sakautu Midjānu, un viņam pievienojās 32 tūkstoši vīru. Tagad Dievs pārbaudīja Gideonu. Tur ir par daudz vīru, Dievs teica. Sūti dažus uz mājām. Gideons zināja, ka midjāniešiem un amalekiešiem bija milzīga armija. Bet viņš paklausīja Dievam un sūtīja 22 tūkstošus izbijušos vīrus mājās. Dievs pārbaudīja Gideonu atkal. Aizved savus vīrus pie upes, lai tie padzeras. Novēro tos, kuri dzer stāvot kājās. Atlikušo daļu sūti mājās. Tikai 300 vīri izturēja otro pārbaudījumu. Dievam beidzot bija mazs pietiekošs kara pulciņš. Tajā naktī Gideons sadalīja savu armiju 3 grupās. Abruņoti tikai ar māla traukiem, taurēm un lāpām, viņi devās uz 3 midjāniešu nometnes vietām. Visi vienlaicīgi viņi pūta savas taures, sadauzīja savus traukus, izgaismoja savas lāpas un kliedza tam kungam un Gideonam. Pārējo izdarīja Dievs. Pamodināti no kliedzieniem, midjānieši un amalekieši izsteidzās no savām teltīm un sāka cīnīties viens ar otru. Viņi bija apjukuši. Daudzi aizskrēja projām, un viņiem skrienot Gideona karavīri viņus noķēra. Midjānieši un amalekieši vairs neapgrūtināja izrēliešus. Izrēlieši varēja dzīvot bez bailēm, jo viņi bija izvēlējušies palikt ar Dievu. Dievs vēlas mums palīdzēt mūsu vissarežģītākajās problēmās. Viņam ir viegli iznīcināt mūsu bailes. Bet mums būs viegli viņam uzticēties tad, kad mēs atcerēsimies visu, ko viņš spēj darīt, un visu, ko viņš mums ir labprātīgs darīt. Dievs uzvarēja izraeliešu kauju. Dievs uzvarēs arī cīņā par tevi.